Pateicības lūgšana. Viena no spēcīgākām lūgšanām ir pateicības lūgšana. Ļoti spilgti to Bībelē vecajā derībā redzam psalmos, kuros autori izsaka pateicību, slāvu un pielūgsmu Dievam, kā arī Dievam tika pienesti pateicības upuri un dāvanas. Pat jaunajā derībā minētas vairākas pateicības rakstu vietas. Viens no spilgtākajiem momentiem, kas man nāk atmiņā, ir, ka Jēzus pateicās savam tēvam par ēdienu un uzklausītām lūgšanām. Pateicoties Dievam, mēs atzīstam, ka Viņš ir mūsu svētības avots un ka viss nāk no Viņa. Mēs dodam pateicību devējam, dāvinātājam, nevis dāvanai vai iegūtajai lietai. 2. Tesaloniķiešiem 1:3 saka mums vienmēr jāpateicas Dievam par jums, ka mums jāpateicas Dievam par brāļiem un māsām Jēzu Kristu. Pateicība Dievam par ikvienu, kas tiek izglābts, jo Dievs priecājas par to un taisa ballīti debesīs. Biežāk lietosim vārdu paldies, jo esam pateicīgi. Tas nav tikai kulturāli vai pieklājības frāze, bet tas ir bībelīgi. Jēzus novērtē pateicību, jo Bībelē minēts ir notikums ar 10 izdziedinātajiem spitālīgajiem, kas gadījās Jēzus ceļā. Atgriezās un pateicību viņam deva tikai 1 no 10. Tas atrodams Lūkas evaņģēlijā 17. nodaļā no 11. līdz 19. pantām. Tu vari būt šis viens, kas dod pateicību Dievam. Dieva svētība ieskauj un aptver katru ikvienu cilvēku, pat vairāk nekā gaiss, kas ir visapkārt. Lūksim kopā uz 113. psalma pamata, sākumā to izlasīsim kopā un tad lūksim. 113. psalms. Aleluja! Teiciet jūs tā kunga kalpi, teiciet tā kunga vārdu, slavēts lai ir tā kunga vārds, no šā laika mūžīgi mūžam, no saules lēkta līdz tās rietam, slavēts lai ir tā kunga vārds. Tas kungs savā diženumā ir augstāks par visām tautām, viņa godība paceļas pāri par debesīm. Kas ir tāds kā tas kungs, mūsu Dievs, kas mājo augstībā, kas noskatās no augšas uz debesīm un uz zemi? Viņš paceļ no pīšļiem un paaugstina nabaga nelaimīgo no dzīves dubļiem, lai nosēdinātu viņu blakus dišciltīgajiem, viņa tautas dišciltīgajiem. Viņš dod bezbērnu sievai vietu un tiesu namā, ka viņa kļūst laimīga bērnu māte. Aleluja! Tēvs, mēs vēlamies Tevi pielūgt un slavēt Tavu vārdu. Paldies, ka Tu mūs esi izvēlējies, kā savus bērnus. Mēs esam nošķirti priekš Tevis. Es vēlos paaugstināt Tavu vārdu, visu, ko Tu esi man labu darījis, par Tavu lielo žēlstību, ko Tu esi parādījis. Es slavēju, jo Tu esi liels un varens. Paldies par Tavu uzticamību. Es slavēju Tavu vārdu, jo Tavs vārds ir pāri visiem vārdiem. Jēzu Kristu, Tu esi kungu kungs. Paldies par šo īpašo vārdu. Mēs esam Tavi kalpi, izraudzīti priekš Tevis, nošķirti, lai Tev pienestu visu slavu un visu godu Tavam svētajam vārdam. Tu mūs esi radījis, lai mēs būtu slavētāji. Mūsu sirds, gars un miesa Tevi pielūdz, slavē un nes Tev godu. Mēs vēlamies būt Tev patīkami, kas nes labu smaržu. Mēs vēlamies Tevi godināt ar mūsu dzīvēm, vārdiem, darbiem, attieksmi. Slavēts ir tā kunga vārds. Es saku manai dvēselei, slavē to kungu. Es slavēju to kungu ar visu savu sirdi, prātu un garu. Paldies, ka Tu pārveido akmens sirdi, miesas sirdī, kas Tevi slavē, jo mēs esam garā dzīvi, mūsos ir dvaša, tādēļ es Tevi slavēju.
Tu saki, ka tu mīti savu ļaužu slavā, tādēļ es tev pateicos un slavēju tavu vārdu, mans Dievs. Slavēts ir tā kunga vārds no šā laika mūžīgi mūžam. Jā, es slavēju tavu vārdu, mans kungs, no šī laika un mūžīgi. Pateicoties tavai žēlstībai, es vēlos tevi slavēt un teikt tavu vārdu līdz mana mūža pēdējai dienai. Lai tavs vārds ir uz manām lūpām, kas tevi slavē. Paldies, ka tu nemainies, ka tu paliec tāds pats vienmēr un mūžīgi. Tavs skaistums un varenība ir nemainīga. Es teicu tavu vārdu, mans kungs. Es slavēju tavu vārdu ar svētā gara palīdzību un Jēzus vārdā, lai tavs vārds top slavēts un paaugstināts ikvienā namā, mans kungs Jēzu. Es izvēlos slavēt tavu vārdu, neatkarīgi no maniem apstākļiem, tad, kad man iet labi, un arī tad, kad man iet slikti, lai ir slavēts tavs vārds. No saules lēkta līdz tās rietam, slavēts ir tā kunga vārds. Jā, es vēlos pagodināt tevi ar savu dzīvi. Katru rītu, kad es pamožos, es vēlos paaugstināt tavu vārdu, līdz es eju gulēt, ka pēdējās domas un slavas man ir, kungs, par tevi. Lai slavēts ir tavs vārds, ka manā dzīvē tavs svētais vārds tiek pagodināts, ka es esmu kā salda smarža priekš tevis. Es vēlos būt izgaismota, lai nav nekas, kas ir tumšs manī, jo es dzīvoju tavam godām un tavai slavai. No saules slēgta līdz tās rietam, tavs vārds, lai pagodināts manā dzīvē. Viss, kas ir manī, pagodina man Dievu, manu radītāju. Es meklēju, kungs, tavu klātbūtni. Tas kungs savā diženumā ir augstāks par visām tautām, viņa godība paceļas pār debesīm. Tu esi varens un liels, mans kungs. Tu esi lielāks par katru vētru manā dzīvē, nekas tev neizbiedē. Tu nemainies, tu esi tas pats mūžīgi, tu esi paaugstināts par katru ikvienu valsti, esi paaugstināts par katru valdību un varu, nekas tev nav neiespējams. Tādēļ es tevi slavēju, jo tu esi liels un varens, tu esi cienīgs visu slavu un visu godu, ka visas tautas tev to pienes. Kas ir tāds kā tas kungs mūsu Dievs, kas mājo augstībā? Jā, kungs, tu mani mīlēji pirmais, pirms es vēl tiku radīts. Tu mani jau pazini, pirms es ievilku pirmo elpas vilcienu. Neviens nevar tev līdzināties, tu esi mans Dievs. Liela ir tava mīlestība un žēlastība. Paldies, ka tu nežēloji savu dēlu Jēzu, dodot par upuri manis dēļ. Paldies, ka tev ir labi plāni manai dzīvei, ka es varu ieiet un piepildīt visus šos plānus. Es slavēju mūžīgais Dievs tavu vārdu, tu, kas mājo augstumos un valdi pār visumu. Tu, kas noskaties no augšas uz debesīm un uz zemi, cik liela žēlstība tu esi man parādījis, ka tevi interesē mūsu ciešanas un raizes, tu redzi mūsu saucienus, asaras un lūgšanas un izbailes. Tev viss ir zināms, nekas tev nav apslēpts, mans Dievs. Tev ir acis un tu redzi, tu esi tas, kas devis mums dzīvības elpu un arī redzi. Kā es varu iedomāties, ka tu neredzi manu situāciju, tu, kas esi devis cilvēkiem redzi, tad tava redzes skatiens ir daudz patiesāks, skaidrāks, tu redzi patieso situāciju. Viņš paceļ no pīšļiem un paaugstina nabaga nelaimīgo no dzīves dubļiem. Paldies, ka katru reizi, ka es esmu pakritusi, tu mani atkal pacel, tu mani izvelc no manām situācijām, no manām grūtībām, tu sakārto visu, ka es tieku cauri, ka viss sakārtojas. Paldies tev, mans Dievs, ka esi man palīdzējis,
piedod, ka es neesmu Tev pietiekami pateikusies, jo viss ir no Tavas lielās žēlstības. Paldies, ka Tu mani uzturi, dod man veselību, nodrošini pietiekami finansiāli, ka man ir iztikšana, ka man patiesībā ir tik daudz, kā es esmu Tevis svētīta. Tu esi mana klints, mans patvērums, mans dzīvības avots, mans iedvesmu avots. Viss, kas ir manī, slavē Tevi, jo tik daudz laba Tu esi man darījis. Lai nosēdinātu viņus blakus dišciltīgajiem, viņas tautas dišciltīgajiem. Es vēlos Tev slavēt, jo to, ko Tu dari, viss ir perfekti un lieliski. Viss ir dižens ar precizitāti, detaļām. Nekas nav tāpat vien, pat katra sniegpārsliņa, kas krīt no debesīm, ir unikāla. Cik neskaitāmus ziedus Tu esi radījis un dzīvniekus. Visu, ko Tu dari skaistu, unikālu, neatkārtojamu, jo Tu esi Dievs radītājs. Paldies, ka es esmu Tavs meistardarbs, ka Tu mani radīji neatkārtojumu, unikālu. Es esmu Tavs meistardarbs. Paldies, ka Tu esi mani iecēlis savā valstībā, ka es varu būt Tavs bērns, ka man ir Tava identitāte, ka manī ir tāds pats gars, kas Jēzu uzmodināja no nāves, kas darīja zīmes un brīnums, ka tas pats gars ir arī manī. Es varu darīt vēl lielākus darbus. Paldies, ka esi mani paaugstinājis, jo es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Es esmu veidota pēc Tavas līdzības un attēla, jo manī ir Tavs svētais gars, kas man palīdz komunicēt ar Tevi, mans Dievs. Lielāks ir manī tas gars, kas ir pasaulē. Tu mainīji man likteni, kad es pieņēmu Tev Jēzu par savu glābēju. Viņš dod bezbērnu sievai vietu un tiesu namā, ka viņa kļūst laimīga bērnu māte. Aleluja! Neviens cilvēks nevar gūt pilnīgu uzvaru savā spēkā, bet Tu, mans kungs, dod pilnīgu uzvaru, pilnīgu dziedināšanu, pilnīgu atbrīvošanu. Viss ir no Tavas lielās žēlstības, lai ir slavēts Tavs vārds, mans kungs Jēzu. Tas, kas ir neauglīgs, tas, kas ir atstumts, noniecināts, tas, kas ir nedzīvs, Tu dari dzīvu, brīvu, atjaunotu, iztaisnotu, auglīgu. Tu, mans Dievs, pārveido, lai Tavs vārds tiek paaugstināts, lai Tavs vārds, mans Dievs, tiek slavēts mūžīgi. Tēvs, Tu dod žēlstību, ka tās sievietes, kas ir atzīts par neauglīgām no ārstu puses, Tu ļauj piedzemdēt un nevienu, bet vairākus bērnus. Tu esi Dievs, kas dara brīnumus. Paldies par neskaitāmām liecībām, ka vienīgi Tu esi Dievs, kas to tā var izdarīt. Paldies, ka mēs arī dzemdējam garīgus bērnus, ka Tu sagatavo šo augsni, ka vārds, kas kā sēkla krīt labā sirds augsnē. Mēs nevēlamies būt neauglīgi, bet auglīgi, lai nestu Tev slavu, lai izpaustu savu prieku savā namā. Tu esi Dievs, kas dara zīmes un brīnumus. Kurš vēl ir tāds Dievs kā Tu? Es Tev no sirds pateicos un slavēju Tevi, mans Dievs. Lai visa radība Tev teic slavu un pateicību. Aleluja! Es gribu ņemt laiku un Tev pateikties, ka noklausījies šo lūgšanu līdz galam. Paldies, ka abonēji Ikdienas maizes kanālu. Es pateicos Dievam par Tevi, ka Tu vari pieaugt garīgi un eksperimentēt Dievu un viņa vareno spēku savā dzīvē. Tu esi viņa meistardarbs. Tiekamies drīz!